Traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcā būs par vienu operācijas zāli vairāk. Tajā plānots veikt endoprotezēšanas operācijas. Tās ir vienas no pieprasītākajām un pacientu rinda ir gara. Par to Madara Līcīte. Traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcas mediķiem šodien ir svētki. Tiek atklāta moderna operāciju zāle un palīga telpas, kas palīdzēs slimnīcai efektīvāk plānot operācijas un samazināt pacientu gaidīšanas laikus tām, līdz ar to uzturēšanās laiku slimnīcā. Pagaidi. Operācijas zāļi trūkst mums un atbalsts būs pavisam pamatīgs, jo tās vienas kārtīgas 4-5 operācijas dienā, ko šī zāle spēs atslogot pārējās zāles, kas mums ir aizņemtas no rīta līdz vakaram. Traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcā esošajām operācijas zālēm pievienota jauna moderna zāle ar mūsdienīgu tehnoloģisku aprīkojumu, kā arī multifunkcionāla telpa pacientu iemidzināšanai un atmodināšanai, kas līdz šim operācija blokā nebija. Multifunkcionālā telpa atvieglos operāciju zāļu noslodzi, dodot iespēju ātrāk atbrīvot telpu un sākt nākamu operāciju, kamēr pacienti tiek sagatavot operācijai vai atmostas pēc narkozes. Es ceru, ka jau jaunedēļ mēs sāksim šeit pilnvērtīgi strādāt. Zāli mazliet vēl ir jāiekārto, jūs redzēt, nav ne sterīlo materiālu nekā šeit. Tas viss vēl ir jāsakārto, tas prasīs varbūt pāris dienas, bet es domāju, ka būs viss kārtībā. Tās ir ārkārtīgi lielas investīcijas, tiepša laikā investīcijas arī mūsu pacientu drošībā, jo tas nozīmē, ka tas uzlabosies ne tikai, piemēram, pastu kvalitāte, bet arī aprite. Tas nozīmē, ka zāles efektivitāte būs augstāka un par to, protams, ir liels gandarījums un prieks. Tad daktariem ir uzdevums ātri visas lietas un kvalitatīvi, nu, kā viņi saka, saremontēt. Ja. Nu, šeit, protams, ir droši vien tas ir daudz sarežģītāk, bet... Pašiem Latvijas iedzīvotājiem jāzina, ka, ja notiek kāds negadījums, tad, protams, šeit tas ir viss ir atrisināms. Jaunajā operācijas zālē pamatā plānot sniegt palīdzību cilvēkiem, kuri gaida gūžas vai ceļa locītavas endoprotezēšanu. Šī zālē, ja precīzi, tad būs vairāk domāt ortopēdiskām operācijām, tas ir gūžas un ceļa locītava endoprotezēšanas, tātad aizvietošana šo te locītavu ar mākslīgiem implantiem. Tās ir nu, arī ļoti būtiski, tā ir mums ļoti būtiska nozare slimnīcā, ar kuru mēs nodarbojamies un veicam 2500 operācijas aptuveni gadā. Slimnīca atzīst, ka izaicinājums bijis sagādāt arī operācijas zāles aprīkojumu, jo piegādes visā Eiropā bijušas sarežģītas. Madara Līcīte, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.